Re, viss ēters ir te! Valdību veidojošās partijas vienojušās, ka Latvija beigs tirgot tās augtās zelta vīzes jeb termiņu uzturēšanās atļaujas Krievijas un Baltkrievijas pilsoņiem un turpinās darbu pie informatīvās telpas stiprināšanas, kas īpaši svarīgi ir Latgalē. Plašāk par šodien lemto turpina Aija Kīnce. Krievijas un Baltkrievijas pilsoņi vairs nevarēs saņemt termiņu uzturēšanās atļaujas, nopērkot Latvijā īpašumu vai veicot cita veida ieguldījumu. Par to šodien vienojās valdību veidojošās partijas un iekšlietu ministrija strādā pie attiecīgiem likuma grozījumiem. Pieņemām politisku lēmumu, ka mēs izbeigsim tā saucamās zelta vīza programmas vai šo termiņu uzturēšanās atļauju programmu, kur cilvēki ieguldot naudu, nopērkot dzīvokli vai ko tamlīdzīgi var iegūt tiesības uzturēties Latvijā. Mēs šo programmu izbeigsim. Iekšlietu ministrija strādā pie konkrētiem likumgrozījumiem, kurus tad iesniegs tieši Saeimā, lai likumu varētu ātrāk grozīt un mēs pie tā nekavētos. Citu programmu. Netik vienoti koalīcijas partneri bija par citu aktuālu jautājumu – informatīvās telpas stiprināšanu. Tā kā uzraugošām iestādēm redzējums atšķiras, to meklēs īpašā komitejā. Redzējumi, kā šo sasniegt, ir vairāki un arī dažkārt pat nedaudz atšķirīgi. Tie atšķiras gan nepupē, gan sepupē, gan koalīcijas partneriem. Līdz ar to mēs šodien lēmām izveidot tādu savu veidu attīstības komiteju vai tādu plašāku formātu, kurā piedalītos gan sepupē, gan nepupē un pārstāvi no politiskiem spēkiem un kopā nonākt pie tādu vienotu risinājumu, ko piedāvāt jau valdībai. Vēl rīt valdības sēdē tiks pieņemts lēmums par aizsardzības budžeta palielināšanu līdz 2,5% no iekšzemes koprodukta. Un tieši rīt simboliski aprit arī 18 gadi, kopš Latvija ir NATO dalība valsts. Aija Kīnce, Latvijas televīzija.